Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 1. Samuēla grāmatas 12. Nodaļas 20. Un 21. Pants. Kalpojiet kungam no visas sirds. Nedzenieties pakaļ tukšībai, kas nedod labumu un neglābj, jo tā ir tukšība. Debes Tēvs, modušies šajā jaunajā rītā, mēs nostājamies Tavā priekšā pateicībā par Tevis dāvāto dienu un vārdu, kas to ievada. Tavs vārds mūsos rosina dziļas un nopietnas pārdomas par to, ko nozīmē dzīvot, ko nozīmē laba un jēgpilna dzīve un kā tādu var īstenot. Un pirmā lieta, ko mēs izdzirdam, ir aicinājums kalpot. Kalpojiet! Protams, šo var pārprast, protams, to var izmantot ļaunprātīgi, taču dziļākajā būtībā tas ir ļoti pareizs atgādinājums. Ne viss šajā pasaulē ir nopelnāms un nopērkams. Ir lietas un pieredzes, ir cilvēki un situācijas, kuras atnāk pie mums kā dāvanas. Bieži vien caur citu cilvēku nesavtīgu dāsnumu. Iespējams, viņi paši to neapzinās un nebūt nedēvē to par kalpošanu. Taču pēc būtības viņu rīcība, viņu attieksme, viņu devums līdz cilvēkiem ir kalpošana. Un tas ir jāierauga un jāiemācās mums visiem. Mums katram, kā sacīts, bez maksas jūs esat saņēmuši, bez maksas arī dodiet. Un nav runa tikai par specifisku reliģisku kalpošanu, konkrētās organizācijās vai īpašos pasākumos. Runa ir par to, ka ar to labo, ko no tevis Dievs saņemam, ir jāmācās dalīties. Jo tikai tā, labais un priecīgais vairojas. Un tā kā tu, kungs, sniedz savu mīlestību un žēlastību absolūti visās mūsu dzīves jomās, tad attiecīgi arī kalpošana, turklāt arī kalpošana tev, var notikt visur tur, kur pamanāmies paveikt ko labu, neprasot atalgojumu vai uzmanību, nemēģinot sevis doto labumu iemainīt pret kādu citu izdevīgu piedāvājumu. Mēs kalpojam Tev, kungs, tad, kad darām labu, kad darām to no visas sirds. Protams, ir svarīgi arī strādāt no visas sirds. Ir svarīgi strādāt labi un zināt, ka citiem noder un ir vajadzīgs tas, ko darām. Bet savas dzīves kvalitātes uzlabošanai ļoti svarīga ir arī kalpošana. Brīvprātīga, bezatlīdzības darbošanās līdz cilvēku labā. Neparastā veidā, kaut vai tikai pāris stundas nedēļā šādas nodarbes, liek cilvēkam justies laimīgākam un savu dzīvi apzināties nedaudz jēgpilnāku. Izdarīt otram kaut ko labu, nozīmē atraisīt arī pašam sevī dzīvības, prieka un pateicības plūsmu. No tā ieguvēji esam mēs visi. Mums katram, mums kā sabiedrībai, ir bez gala daudz iespēju kalpot un palīdzēt, jo katrs atsevišķi un visi kopā ļoti daudzos un dažādos veidos labo un svētīgo arī esam saņēmuši. Mums ir ar ko dalīties. Mēs drīkstam būt dāsni, jo tu, kungs, esi dāsns. Un vēl tavs vārds mums atgādina nedzīties pakaļ tukšībai. Bet kā lai zina, kas ir tukšība? Un kurš gan būs gatavs atzīt un apliecināt, ka viņš dzenas pakaļ tukšībai? Ik viens jau gribētu domāt,
ka dara kaut ko jēgpilnu, sakarīgu. Un pat ja darītu aplamības un niekus, līdz pēdējam jau droši vien censtos mānīt sevi un citus. Taču, ja esam nolēmuši tam pievērst uzmanību un nedaudz iedziļināties, kādām aktivitātēm un nodarbēm tad veltām savu dzīvi, tad ir vērts noskaidrot, kas mūsu dzīvē ir tās tukšības, kur pilnīgi bezjēdzīgi un neliederīgi aiziet mūsu laiks. Katram tas būs kaut kas savs, bet kopīgais raksturojums ir tāds, ka tas nedod labumu un neglābj. Un tur nu jāatzīst, ka diemžēl visbiežāk tas ir laika un pieredzes jautājums. Spēt savā dzīvē ieraudzīt tukšību un to atpazīt kā tādu. Jo ilgu laiku jau liekas, ka tas, ar ko nodarbojamies, ir bezgala svarīgi, ka no tā ir kāds konkrēts labums un ieguvums, ka tas patiesībā mūs glābj. Jā, tāds iespējas varētu rasties. Taču tiklīdz mums par kaut ko dzīvē rodas šāda glābšanas izjūta, tas automātiski liecina, ka mēs kļūdāmies. Jo ir tikai viens glābšanas avots, ir tikai viens glābējs, un tas esi kungs tu pats. Tādēļ, sākoties šai jaunajai dienai, mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis ar prieku saņemt visu to labo, ko tu vēlies mums šodien sniegt, un palīdz mums atrast aizvien jaunus veidus, kā labajā dalīties ar citiem. Un pāri visam meklēt un tiekties pēc tavas glābjošās un dzīvi piepildošās klātbūtnes. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.